Patēriņa kredītu dzīvokļa remontam Ieva ņēmusi 2006. gadā. 15 gadu garumā nekādi nav izdevies parādu atmaksāt. Diezgan neapdomīgi aizņēmos naudu, jo pelnīju ļoti labi. Tas likās tāds tīrais sīkums pret to manu algu. Bet tad nemanot pienāca arī 2008. gads un 2009. gads, kad es zaudēju darbu. Un nonāca situācijā no 1200 latiem uz rokas līdz 200 latiem uz rokas. Ar 3 studentiem pūrā vēl, kas vēl mācījā. Procenti auguši griezdamies un sapratusi, ka nespēs savas kredītsaistības sekt. Tad es faktiski, kad es sāku maksāt, nespēju pašu procesu saistību dzēšanu. Tas bija 2021. gada rudenī, un gada laikā es ar viņu pabeidzu. Tagad pati ir juridiskā biroja par maksātnespējas jautājumiem konsultanti. Ievu pārsteidz, cik ļoti daudz jauniešu vecumā no 18 līdz 22 gadiem iekrīt parādu valgos un nāk pieteikt maksātnespēju. Tiešām saskaros, kur jaunieši, tādi bērniņi izskatās pēc skolniekiem un ir aizņēmušies un ir 10 000 jau parādā, un es nesaprotu, kas viņiem to naudu dod. Pēdējos gados jaunieši bieži vien bezatbildīgi aizņemas naudu, lai iegādātos materiālas vērtības, piemēram, automašīnas. Jaunieši vēlas nolikt tiesības, grib paņemt mašīnas, sevišķi Mogo, attiecīgi Nordleasing, tas ir tāds standarts, ar ko mēs redzam un arī ko mēs strādājam. Un tad salūst mašīnu un vairs nav finansiālas iespējas, jādod mašīnu atpakaļ, pelnam mēs tik, cik mēs pelnam katrs Latvijā dzīvojot. Nespējot naudu atdot, ir izmisumā. Lūdzu uzsākt maksātnespējas procesu. Persona var, tā teikt, gandrīz no tīras baltas lapas savu dzīvi atsākt turpināt. Pieteikumu daudz, summas lielas, griestu nav. Pat lielākā lieta, ja minēšu, ir bijusi 4,3 miljonu klientam. Attiecīgi viņš ir bijis kā galvotājs, tāpēc mēs palīdzējām, sakārtojam šo visu. Bet standarta situācijās ir no 15 līdz 25 000 eiro. Tas ir tāds standarts, ko esam izpētījuši. Ja parāda saistības pārsniedz 5 000 eiro, tad persona var vērsties tiesā ar pieteikumu par fiziskās personas maksātnespējas procesa pasludināšanu. Vienlaikus personai ir jārēķinās ar izmaksām, jo, lai pieteiktu maksātnespēju, ir jāiemaksā depozīts 2 minimālo mēnešu algu apmērā, kas nozīmē, ka tie ir 1240 eiro šobrīd, kā arī jāiemaksā valsts nodeva 70 eiro apmērā. Varētu domāt, ka fizisko personu maksātnespēju visbiežāk piesaka tiem, kas ir uzņēmušies kredītsaistības mājokļa iegādē, jeb hipotekāro kredītu. Taču tā tas nebūtu nav, un šie laiki jau ir garām. Tagad topa pirmajās vietās ir patēriņa kredīts un tā saucamie ātrie kredīti. Tie ātrie kredīti, kas faktiski ir līdzīgi darbos kā narkotikas, kur cilvēks iešpricē, uz brīdi ir labi un pēc tam sākas liels posts un paģirs, kas velkas 10 gadu garumā. Visvairāk ir tādi klienti, kas ir nonākuši finansiālās grūtībās, uzņemot aptuveni vairākus patēriņa kredītus, ātros kredītus, līzingus, diemžēl vairs nespēja veikt maksājumus, līdz ar to atgriež automašīnas līzinga kompānijām un arī kā galvotāji. Valsts ieņēmuma dienests un pašvaldības arī kā nodokļu iekasētāji. Mēs skatāmies kopumā uz maksātnespējas procesiem, tad vidēji mēnesi iesniedz kādus 30 līdz 60 pieteikumus atkarībā no mēneša. Mēs skatāmies apmēram, ka nebanku un banku īpatsvars šajos pieteikumos ir gana līdzīgs. Tomēr, ja mēs paskatāmies uz šo banku sadaļu, tad hipotekārā kredītņēmēja tajā sadaļā pārsvarā nav. Salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem šogad fizisko personu maksātnespējas pieteikumu skaits gan ir nedaudz samazinājies. Pagājušajā gadā apmēram 800 pieteikumi tika saņemti par fiziskās personas maksātnespējas procesu pasludināšanu. Šogad uz 31. augustu tie bija 342. Fiziskās personas maksātnespējas procesos vidējais atzīto kreditoru prasījumu apmērs ir 89 000 eiro. Hipotekārā kredītņēmēja kļuva maksātnespējīgi bija aktuāli. Šobrīd tā nav. Tad, kad tas bija aktuāli, tad mēs redzējām, ka kreditors pēc atguva varbūt 10–12% no summas. Papildus tai, kas tika pārdota, protams, izsolē pats īpašums. Zaudējumi bankām bijuši pat 100 miljonu eiro. Tagad no kļūdām mācījušies un rūpīgi izvērtē klientu maksātspēju. Mēs paskatāmies vispār uz aizdevumiem, tad Latvijā ir šobrīd apmēram 124 000 hipotekārie kredītņēmēji, un vidēji tikai 0,5% no šiem kredītņēmējiem mēdz gadīties kavēt maksājumus. Fiziska persona var pieteikt maksātnespēju gandrīz par jebkurām parāda saistībām. Ir vien daži izņēmumi.
saistības, kuras netiek dzēstas, tie, piemēram, ir uzturlīdzekļu maksājumi, tie ir saistības no neatļautas darbības, tie ir dažādi administratīvie sodi. Tā, ka šis laiks ir pagājis, tad viss parādzās. Jā. Pasaules banka nesen nāca klajā ar prognozēm, ka tieši mūsu reģionā, centrāla un austruma Eiropā, iespējams tuvāko 2 gadu laikā palielināsies šo te maksātnespējas procesu skaits. Vairāku faktoru ietekmē, un kas ietekmē fiziskās personas, ir šis te faktors inflācija un banku procentu pieaugumi. Un kredīta portfelī nav tādu problēmu, lai mēs varētu satraukties par jaunu kaut kādu maksātnespējas procesu vilni. Turklāt, dati to absolūti nerāda. Skaidrīt Mitiša 360 TV ziņneši.